simulatorā, ka daudz viņi jau zina, ka tā ir arī datorspēle, bet tēti viņi iznāk uz telefonu, kaut viņi simulētu mobēlu. Es mēs šodien viņu 33. epizodi, pirmajās videos man nesanāca viņu uztaisīt skaņķēs, man nebija pieejams mikrofons, tēti ir tad tā, mēs taisīsim jaunu recepti, nākošo, nu, taisīsim nākošo produktu, tā, mums tēti būs jātaisa, garnels ar citronu, nu, cepts garnels ar rekurecēs, mums ir jāpaņem ir panna, šeit, ieglēju vecu eļorā, miskas te, jāpaņem šitien, jāpaņem sviesta, šķidro sviestu, jāielēju 30 ml, mililitrs tas ir panā, vēl 10, 20, jā. Tā, 25 un vēl 5. Nē, pa vienu mazāk tas nekas. Tā, mums tāds jāpaņem sāli. Sāli vajag 10 gramus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tā, sāli sira. Tā, tagad vajag melnos piparus. Arī 10 gramus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tā, tā mums jāpaņem pannu, jo tā ir arī tā, ka aiziesim uz ledskapi. Paņemsim 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 garneles. Tā liksimies cepties uz 50 sekundēm. Kāpēc tā, tikmēr ir jāsagriež un šī dēlīša citrons. Viens, ar ko garnēt šķīvi pēc tam šeit. Jāpaņem nazīti. Ar nazīti jāskriež citrons. Četrā daļā būtu vēlams viens, un divi, trīs un četrās. Tad to citrons ir jānatlās šeit. Jāpaņem lielāku šķīvīti. Jāaiziet tur, kur cepjās garnēls, jānoliek tur. Jāaiziet pakaļ dēlītim. Jāpaņem citronus. Jāaiznes tur, kur cepjās garnēls. Tad jāpakaļ 10 sekundes un tā būs gatavs. Un jāpaņem un bez tam te rakstīt, kad ir jāpārgais ar zaļumiem. Tā, laiks pagājis. Tad lēnām ēļiem tik daudz jāliek iekšā šķīvi. Tā. Tā mēs paņemam citronu. Ieliekam iekšā tur, ko garnels ir tā lēnām. Noliekam šķīvīt malā. Paņemam zaļumu. Un tur vajag 6 gramus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tā, tad tā. Noliksim atpakaļ ar šo trauciņu. Nu, es varu teikt, iedot klientam. Un viņš jau, ka ir labi. Tāpēc ņemam nākošo produktu. Nevajag. Tā, nākošais mums ir laša steiks ar vārītiem karpeļiem, man liekas. Jā, jā. Tātad tā, mums jāpaņem ir gaļas dēlītis, kurš palika šeit, jāpaņem dēlītis, jānoliek uz nazīcir, tad jāpaņem ir, laša filē, nevis teiks, sajocu, tā, redz, ka ir laša filēja, jāpaņem šeit, jānoliek šeit, jāpaņem 5 gramus jāpiper sāli. 1, 2, 3, 4, 5. Tā, tad ir jāpaņem melnos piparus. Arī 5 gramus. 1, 2, 3, 4, 5. Tā. Tad ir pannā jāielē. Šito jāizlē ārā veco eļu. Jo kurš tagad gribēs no veco eļu. Tad tā. Salspuķi eļu jāielē.
10 mililitrus. Vēl 5. Un viss. Tā. Tā, tad jāpaņem fileju. Tikai filēju mēs esam vēlāk, lai karpēja paspēja, nepaspēja, ne, bet gaļa nepaspēja atzīst ātrāk nekā karpeļa. Tad mums viss liekās etādēs, kas bija no pagājušās reizes jāizmet ārā. Tad ir jāpielē ūdeni katlā vienu kilogramu ar ūdeni, 1000 mililitrus. Šeit jāliek šitam. Tā, piepildām ūdeni, tad ir jāpieper sāli, var iedarīt šeit, sālis ir šeit, spēlēksim sāli, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 20, tūlīt, jā. Un ja pēc tam jūs raksta komentārā, cik man pēc tam vēl recepts esīt vispār, lai es varētu zināt, cik, nu, cik man, vai pusi jāpēm nepaliek jau garlaicīgi, vai kaut kas tāds. Tad jāsagriež karpeli ir, nu, labā būtu četrās smukās daļās. Tā. Ne viss izvārās, vajag sagriezt. Apmēram vienā tos kubiciņos. Un vēl vien karpelīti veicēs. Tā. Tā, tad spējamšu karpelīti. Noksim šeit. Paņemsim atkal nazīti. Varīsim divus griezt, bet tad ir grūtāk. Tā, šitā. Šādi. Es domāju, pagaidām sēsīšu tikai divus ecēs, jo... Jo... Varbūt, ja pa daudz, tad atkal garlaicīgi paliek, skatoties, beigās. Tā. Tad sagrieztos karpēs vajag iebāst katlā ar ūdeni. Tā arā. Tā. Tā, tad jāpiņem katliņu ar karpeļiem, jāliek uz pannas. Viņi jāvār pirmo, jo 20-22, tas ir divas minūtes, kamēr izvarīsies karpeji, un gaļa ir minūte, un ka būs minūte karpeļiem, tad jācep to, lai, jo tiem klientiem patīk, kad ir silts ēdiens. Jo tad viņi atņem, nedod tik daudz šitos pavārts apurīts, nu, naudu kā. Un tās naudas pēc tam vēlāk var nopirkt jauns recepts. Jām te var redzēt, ja man ir šitāds recepts, un reku, ja sakrāšu 3000, es nopirt lāsi nezinu, kas tā cirkodī, zaļumi, jā. Un tad ir ķirbja zupas un tā tālākais. Nu jā, jāpakaļt vēl tāds laicīgi, mēr vajadzētu kaut ko sakārtot. Piemēram, šito ielu tiekšā cepiškrāsnī, lai... Bet tā šī spēle ir diezgan plaša un pieejama visiem cilvēkiem, jo ir bez maksas un jā. Būs skatoties neliekas tik interesanti, kā piemēram būtu varētu pats spēlēt. Tā, tad būs minūte tur. Tavreiz mēs sākam ceptē laša fileju. Tad, kamēr cepjā sagatavējam jau lielāku šķīvu, jo nu, vieglāk ielikt tiekšā ir. Un noliekam blakus, lai pēc tam reiz turētu nolikt. Tā. Vēl mērā pusi minūtu to jāpakaida. Tad varēs zimnest cilvēkiem nogaršot. Tā. Tā. Hārzeņi. Te ir cepeši, kur neiet līdz. Te ir visas garšvielas. Te ir cepeškrāsas, ja tā var parādīt, te ir ledskapji, te ir fritēšanas zona, te ir griešanas zona, te ir ūdens, ko viņi, te var iedot maltīt cilvēkiem, un te ir krāsniņa mikroviļa, lai varat uzsildīt, un blenders.
Tā, laiks nopagājis, vēl drīz būs laiks un varēs visu lēnām salt šķīvu. Tā, šis ir pagājis, tas arī pagājis. Tā, ņemam, liekam uz šķīva, tad ņemam šito te. Interesanti, ka te var izliet, lai tev ūdeni nebūtu jāliek kaut kur citur, tu var ūdeni izliet uz galdī, uz tā dēlīšu un dabūt karpēs ārā, nevis liet te izliet ne ūdeni, tad karpēs kaut kā smelt ārā. Viss ir ērti, jo tas ir kāds gļuks, kad ūdens neizlīst ārā. Tā. Laiks arī pēc daudz nav palicis. Peļi. Tas ir ārā. Tā. Ui. Tas. Aha. Tā, man tur karpē neplika. Nepalika. Jā. Tā viens. Var paņemt. Tā. Tā, ielikam šīvī. Varbūt cilvēks neizstās labi, bet visi cilvēki neizstās šajā spēlē par kvalitātu. Galvenais laikārš. Tā, nododam. Šīvī. Un jā. Sliktāp, ekscelenti, nevar iedomāties. Un, nu, laikam, šis pagaidām viss ir, jo es nezinu, varbūt, ja būs ilgāk, tad cilvēkiem apniks. Nu, jā. Un pagaidām, tā, varbūt es vēl rītā uzfilmēšu kāds izspēl, bet tas pat pagaidām noslēpums. Labi, tā.